30. oktobrī Elkšņu skolā notika neformāla konference, kurā savās atmiņās dalījās dažādu paaudžu cilvēki, kas ir saistīti ar šo vēsturisko vietu. Šogad skola Elkšņos svin 150 gadu jubileju, taču nu jau 5. gadu šajās telpās darbojas Ikšķils brīvā skola. Dibinājām skolu pirms 5 gadiem, kad mūsu bērni bija izauguši līdz jau tuvojās skolas vecumam. Un mēs sapratām, ka mēs varbūt tā kā mazliet tomēr sapņojam par kaut ko vairāk un negribējām citiem mācīt, kā to darīt, bet mēģināt pašas. Un mums bija prieks, ka mums tiešām uzticējās, Ojārs mums uzticējās, pašvaldība mums uzticējās, Ikšķils. Un tā veiksme bija tik laba, un tas zvaigžņu stāvoklis un tā doma bija tik liela, ka tas viss ir realizējies. Un mēs esam priecīgi, ka mēs esam varējuši šai vecajai ēkai atgriezt skolas garu. Mēs esam priecīgi par to, ka mēs ar saviem projektu rakstīšanas talantiem varam šo ēku patiešām fiziski uzlabot. Arī pašvaldība par to priecājās, ka ēkā patiešām ir ļoti liela uzlabojuma veikta un Eiropas nauda ir likta lietā un viņi savukārt ir ieguvuši sakārtot īpašumu. Mūsu bērni ir ieguvuši burvīgu vietu, kur mācīties un kur nākt, no kurienes negribas nākt mājās. Un mums visiem tas ir kā tāds dzīvesveids. Tā nav tikai skola bija iemesls, kāpēc mēs satikāmies. Bet viss tas pārējais, kas ar mums notiekās apkārt, ir izaudzis no tās skolas, un tas ir kā tāds vērtību kopums, kas ir tā pamatlieta, kas mūs saista, un to mēs arī cenšamies baudīt un realizēt dzīvē, un tās jomas mums ir dažādas, tas, ka tā ir mūsu zeme, mūsu tauta, mūsu saknes. Ar savu pieredzi dalījās arī divas skolotājas, kuras pirms 50 gadiem šajās telpās izglītoja bērnus. Savukārt par skolas vēsturi klātesošajiem zināja stāstīt Ikšķils vidusskolas muzeja pedagoģe. Tā, manuprāt, ir trešā skolas atzimšana šajās telpās. Jā, Elkšņu krogā skola tika nodibināta 1864. Gadā un iestājās pirmais posmas Elkšņos skolai no 1864. Gada līdz 1912. Gadam. Šeit notika mācības. 912. Gadā tika uzcelta jauna moderna ministrijas skola, un no Elkšņiem skolēni pārcēlās uz skolas telpām, tepat pavisam netālu. Elkšņu skolā palika tikai internāta telpas. Diemžēl ilgi prieks par jauno skolu nevilkās, jo kara laikā skola tiek sašauta un mācības turpina bērni līdz 923. Gadam apkārt dažādās vietās. 923. Gadā skola tiek atklāta, savākta, uzlabota un iesvētīta jaunam darba cēlienam. No 923. Gada skolā mācības notiek līdz 1966. Gadam, kad Ikšķilis centrā tiek uzbūvēta jaunā skola. No 1966. Gada līdz 2012. Gadam vecajā Elkšņu skolas mājā dzīvo dažādi iemītnieki. Te ir gan bērnu dārs, te ir gan pansionāts, te ir dzīvokļi. Ar vairāk kā 100 gadu senām izglītības reformu idejām un to īstenotājiem klausītājus iepazīstināja viena no Ikšķils brīvās skolas izveidotājām, kurai ir izpētījusi izglītības sistēmu laiku lokos. Nu, es stāstīju par latviešiem, tiem latviešu skolotājiem, kas pirms jau vairāk kā 100 gadiem īstenoja tās izglītības reformas, kas, kā es arvien lesot un pētot, sapratu, ka ne ar ko daudz neatšķirās no tiem mērķiem un idejām, kas šodien ir tiem progresīvākajiem skolotājiem un ideju autoriem, kas grib kaut ko mainīt izglītībā. Toreiz tāpat kā tagad runāju par ilgajiem gadiem, kas ir bijuši, tā teikt, apspiestā režīmā. Nu, mēs sakam padomju laikos, toreiz tie bija cara laiki, kad bērni bija ierobežoti skolu krēslos, skolu klasēs, kad nedrīkstēja runāt pretī skolotājiem, kad bija toreiz bija tāds termiņš sēdošais bērns, klusējošais bērns, ja, un tad bija veicināja to, lai vairāk diskutētu, lai vairāk
domātu līdz. Man likās personīgi arī interesants tās domas, kas saistās patstāvīgu darbu, ar patstāvīgu darbu, ka nevis skolotājs ieliek visu mutē un tā kā uzrauga, lai tiktu kaut kas izdarīts, bet arī, ka bērnu motivē, drīzāk skolotāju uzdevums ir konsultēt un motivēt, lai gribētos mācīties. Un tas, protams, tā vislielākā pārsteigums, bet kā jau es arī minēju, arī drusciņu bēdīgi, ka nekas pa 100 gadiem daudz nav mainījies sistēmā, ne jau tas nenozīmē, protams, ka nav skolas skolotāji, kur to ļoti veiksmīgi dara, ka tomēr tās idejas mums daudz nav mainījušās pa 100 gadiem. Īkšķils brīvajā skolā mācās vairāk kā 50 bērni vecumā no 2 līdz pat 10 gadiem, vienojot kopā ģimenes, kurās liela loma ir latviskām tradīcijām, veselīgam dzīvesveidam un bērnu pilnvērtīgai, taču nepiespiestai audzināšanai. Sintija Lukša, Jānis Akmeņkalns, Ogres televīzija. ’29. Oktobrī Īkšķils novada domes sēdē deputāti spriedi par sociālo veselības veicināšanas pakalpojumu un veselības aprūpes pieejamības organizēšanu Īkšķils novadā, pieņemot lēmumu par sociālo lietu un veselības pārvaldes izveidošanu. Īkšķils novada pašvaldība uz šo brīdi veic ļoti lielas izmaiņas sociālā jomā, pārstrukturē esošās sociālās iestādes, kā arī veido jaunu struktūru vienību. Tiks izveidota jauna veselības un sociālā lietu pārvalde, kuras pakļautībā tiks nodots sociālais dienests. Līdzinējais dienests centrs tiks pievienots šai pārvaldei un kļūs par pārvaldes struktūru vienību ar jaunu nosaukumu veselības veicināšanas centrs. Šādu reformu pamatā ir jaunās ēkas rekonstrukcija Daugavas prospektā 34, kur pašvaldība plāno vienu vietu operatīvi un ērti nodrošināt iedzīvotājiem gan šo sociālo pakalpojumu sniegšanu, gan arī veselības aprūpes un veselības veicināšanas pakalpojumu pieejamību. Līdz šim Īkšķils novadā nebija iestādes, kas rūpētos par veselības aprūpes pakalpojumu nodrošināšanu iedzīvotājiem. Novadā nav lielas ārstniecības iestādes, bijusi Ogres rajona teritorijā esošās pašvaldības, tā ir Ķegumas, Lielvārde, Īkšķila un Ogre, veidot šo savu vienu lielo aprūpes iestādi, kas ir Ogres rajona slimnīca. Ogres rajona slimnīca Īkšķils novada pašvaldībai pieder kapitāla daļas. Tādējādi šis stacionārās ārstniecības pakalpojums tiek nodrošināts mūsu novada iedzīvotājiem Ogres pilsētā. Savukārt ģimenes ārstu prakses tiek nodrošināts mūsu novadā, par ko arī pašvaldība rūpējas. Tātad pašvaldība jau pagājuši gadu uzlaboja šīs pašvaldības īpašuma esošās telpas, lai doktorāts būtu pieejams cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tātad tika iegādāts gan šis cilvēku ar kustību traucējumu transportēšanas iekārta uz otro stāvu, gan arī labiekārtotas un izremontētas īpašas tualetes, kas ir aprīkotas tieši cilvēkiem ar kustību traucējumu un īpašām vajadzībām. Savukārt šīs pārvaldes uzdevums uz šo brīdi būs rūpēties arī par šo veselības aprūpes pakalpojumu būtisku uzlabošanu novadā. Kā vienu no piemēriem varētu minēt jaunās ēkas Birzes ielā iegādi, ko pašvaldība veica pusotru man šķiet gadu atpakaļ, ar mērķi veidot tajā jaunās doktorāta telpas. Tātad pašvaldība plāno tuvāko gadu laikā rekonstruēt šo ēku, pārceļot uz turieni visas 4 ģimenes ārstu prakses, kas šobrīd atrodas Strēlnieku ielā 10. Jaunās pārvaldes uzdevums būs arī nodrošināt nu pat pašvaldības īpašumā iegūtā objekta ceplīšos attīstību. Pagājušā nedēļa ir pieņemts ministru kabineta rīkojums par bijušās tuberkulozes slimnīcas Priežu ielā 1 ceplīšos nodošanu pašvaldības īpašumā bez atlīdzības. Šis objekts tika pārņemts ar mērķi tajā veidot vai nu sociālās aprūpes vai veselības aprūpes iestādi, arī tātad šīs te abas funkcijas īstenot un jaunai pārvaldē būs pienākums plānot, nodrošināt un organizēt objekta attīstību. Objektam noteikti būs nepieciešamas investīcijas, kas piesaistāmas man šķiet šobrīd, manuprāt, no privātā sektora.
Tātad šai pārvaldei arī būs dots uzdevums kopīgi ar attīstības nodaļu meklēt finansējumu investorus, lai mūsu novadā veidotu šādu sociālā veselības aprūpas iestādi, nodrošinot vienlaikus arī mūsu novadniekiem darba vietas un attīstot šo ciematu teritoriju. Jaunā pārvalde pāraudzīs sociālā dienesta darbu un ievērojami paplašinās līdzinējā dienas centra, jeb jauno sauktā veselības veicināšanas centra pakalpojumu klāstu. 10. novembrī pēc vērienīgu rekonstrukcijas darbu veikšanas Ikšķilē, Daugavas prospektā 34, notiks svinīga jaunās ēkas, kurā darbosies sociālo lietu un veselības pārvalde, atklāšana. Sintie Lukšu, Jānis Akmeņkalns, Ogres televīzija.